Parasti mēs patērējam diezgan daudz ūdens. Mēs esam pieraduši, ka vismaz Latvijā mums ūdens ir pieejams jebkurā brīdī, lai padzertos, nomazgātu trauks, automašīnu vai izmazgātu veļu. Jo vairāk patērējam, jo vairāk mums par to jāmaksā. Bet kā mēs varētu maksāt mazāk vai krietni mazāk, par to šodien kanālā Rezumē LV. Es esmu Ints, un jūs skatāties kanāla Rezumē LV, kurā stāstu par tehnoloģiju izmantošanu ikdienā. Un šodien, kā jau teicu, par to, kā varam krietni samazināt izmaksas par ūdens lietošanu. Padalīšos ar savu pieredzi, kāda man tā ir jau ne pirmo gadu desmitu, un kuru uzskatu par ļoti veiksmīgu. Izstāstīšu dažas interesantas lietas, kuras varbūt kāds no jums nezinās, un parādīšu arī divus praktiskus eksperimentus. Doma uzfilmēt šo video man bija jau sen, bet tagad, kad veikalā nopirku divas lietas, nodomāju, ka laiks filmēt ir klāt. Nu, un lūk šīs lietas. Viena ir aerators, bet otra pēc skata visnotaļ parasta dušas klausula. Tātad runāsim par ūdens tērēšanu izlietnē un dušā. Sāksim ar dušas klausulu. Te jūs redzat divas pēc skata pilnīgi vienādas dušas klausulas. Tās abas ir ražotājs Hansgrohe, un tās abas ir vienas sērijas, tāpēc pēc skata ir identiskas. Taču vienai no tām ir brīnišķīga īpašība, tā tērē mazāk ūdens. Šī konkrēti tā arī ir konstruēta, lai patērētu ne vairāk kā 6 litrus ūdens minūtē. Ja godīgi man tā sagadījās, ka manā jaunajā vannas istabā bija uzstādīta tieši šāda pati, kādu es nopirku, ar to atšķirību, ka es esmu nopircis ekonomisko. Nu ko, uztaisīsim eksperimentu un paskatīsimies, cik daudz ūdens minūtē iztērēs parastā klausula un cik daudz šī te EcoSmart. Ņemsim spaini un 1 minūti liesim tajā ūdeni caur veco, jeb šo te parasto dušas klausuli. Nu, spainis mums sanāca gandrīz pilns. Mēs varētu pielīmēt mazu lapiņu tajā līmenī, līdz kuram pašlaik ūdens bija. Un pēc tam nomērīsim, cik tad ūdens šeit bija, izmantojot litrīgu mērkrūzi. Nomērot ar mērkrūzi, sanāk, ka mums te ir satecējuši apmēram 12 litri. Jā, nu, tagad noskrūvēsim veco un pieskrūvēsim vietā jauno. Nu, un tagad to pašu minūti ņemsim un liesim ar jauno, jeb šo te ekonomisko dušas klausuli. Nu, tīri vizuāli mēs redzam, kad lūk, kur ir iepriekšējā atzīme, un lūk, cik mums tagad ir maz. Mēs tieši tāpat minūti esam lējuši ar dušu, tikai šoreiz ar jauno. Vecā mums ir blakus. Nu, kad esmu samērījis, man sanāca, ka ar to veco klausulu, to neekonomisko, man 1 minūtes laikā satecēja nepilni 12 litru ūdens. Savukārt ar jauno, nu, arī tā kā solīts, nepilni pat 6. Nu, kā redzam, ar EcoSmart klausulu tērējam apmēram 2 reizes mazāk. Nu, tātad varam sarēķināt. Uzņēmu ūdens skaitītāju rādījumus vēl izmantojot veco klausulu tieši pirms iešanas dušā un uzreiz pēc tam, kad bija nomazgājušies 2 cilvēki. Man sanāca, ka ir iztērēts 118 litri augstais ūdens un 167 litri karstais. Kopā 285. Ja šo daudzumu būtu izdevies samazināt 2 reizes, mēs būtu ietaupījuši ap 140 litriem ūdens. Tajā skaitā 80 litriem karstā ūdens. Bet nu ko tas mums nozīmētu naudas izteiksmē? Paskatījos rēķināt cenu par ūdens kubikmetru un cenu par kubikmetru ūdens uzsildīšanu. Atbilstoši tam man šī 2 cilvēku mazgāšanās ir maksājusi 2,5 eiro. Tātad pat ja šie 2 cilvēki mazgātos dušā tikai reizi nedēļā, tas maksātu ap 10 eiro mēnesī vai 120 eiro gadā. Samazinot patēriņu uz pusi, ekonomija būtu 60 eiro gadā. Savukārt, ja ģimenē būtu 4 cilvēki, gadā varētu ietaupīt 120 naudiņas, bet ja viņi mazgātos vēl 2 reizes nedēļā, tad jau gandrīz 2,5. Protams, katrā saimniecībā tie ieradumi ir atšķirīgi un patēriņš tāpat, bet ja pamērīsiet, cik litri ūdens varat minūtes laikā izliet ar esošo klausulu, varbūt ir vērts kaut ko pamainīt. Bet nu jāskatās katram, protams, pašam. Nu, bet tagad par otru lietu, par aeratoru. Šeit jūs redzat aeratoru, kāds bieži vien ir uzstādīts uz krāniem, kad jūs tos pērkat, un šeit man ir atsevišķi aerators, kas atkal jau ir no Hansgrohe, kādu es tikko kā nopirku, un kurš neļauj tērēt vairāk kā 5 litrus ūdens minūtē. Tikko kā skapī arī atradu, ka esmu iepriekš šos te aeratorus pircis, jo lieku tos visur, kur vien man pašam par ūdeni ir jāmaksā. Kas tad vispār ir aerators? Tas gluži nav vienkārši sietiņš, kā varbūt šķīt agrāk. Aerators ir iekārta, kas ūdenim piejauc gaisu, tā radot joprojām bagātīgu ūdens trūklu, taču ļauj ūdeni patērēt mazāk. Un atkal jau man vislabāk patīk tieši Hansgrohe aeratori, kas saucas Softjet.
Un patiešām ir tāda sajūta, ka tā ūdens strūkla ir tāda mīksta un patīkama. Un šis aerators, kā jau teicu, neatļauj tērēt vairāk par 5 litriem ūdens minūtē. Uztaisīsim eksperimentu arī ar šiem. Vispirms liesim spainī ūdeni, izmantojot veco aeratoru, kas krānam bija komplektā. Minūte gan lieta nesanāca, tad spainim būtu gājis pāri malām. Tad, tāpat kā iepriekš, nomēram, cik tad mums ir satecējis, nomainīsim aeratoru un tieši tikpat ilgi, tātad 45 sekundes liesim ar to. Te mēs labi varam redzēt, ka tā ūdens strūkla viņa ir tāda kārtīga, tāda jaudīga, bet tajā pat laikā ūdens mums nesalīst nemaz tik daudz. Kad lietas tikpat ilgi, varam redzēt, ka salīs nav pat pusi spaiņa. Nomēram un dabūjam 4,5 litrus. Un līdzīgi arī ar aeratoru, tātad ar to neekonomisko, kas man nācis līdz krānam, es varēju 45 sekundžu laikā ieliet teju 12 litrus, savukārt mazliet virs 4 litriem, tātad nepilns 5 litrus es varēju ieliet ar šo te Hansgrohe aeratoru, tātad, kā saprotiet, vairāk kā 2 reizes ir šī te ūdens ekonomija. Un tālāk droši vien varētu sarēķināt arī šeit, bet to atstāšu katram pašam. Domāju, ka daudziem krāns atgriežas līdz galam arī tad, ja roku mazgāšanai tik daudz nemaz nevajag. Vai arī, lai nomazgātu kādu trauklu. Vispār esmu kaut kad mēģinājis pirkt arī lētākus aerators, bet vismaz pēdējā reizē tie man tā apbēdināja, ka nes atpakaļ uz veikalu un mainīju pret šiem te Hansgrohe piemaksājot. Esmu gan kaut kur redzējis arī veiksmīgi izmantot lētāku aeratoru, tā ir, taču man šķiet, ka tas ieguvums no laba aeratora ir tik liels, ka būtībā man var ļaut arī par šo augstāko cenu ietaupīt jau faktiski 1. mēneša laikā. Sanāk, ka viņš atpērkās. Šis bija mans stāsts par pieredzi ar ūdens taupīšanu un domāju, ka katru mēnesi par ūdeni maksāju stipri mazāk nekā tad, ja šos Hansgrohe produktus nelietotu. Man vispār kopumā ņemot patīk Hansgrohe produkti. Ļoti patīk, viņi akurāti strādā. Starp citu, man šķiet, ka tas ir viņu izgudrojums, ka ja parastajiem aeratoriem šeit ir tāds plastmasas, sauksim viņu pa sietiņu, kādreiz bija metāla, tad Hansgrohe šeit ir silikona. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka tad viņu ar roku paberzējot, viņš ir lokans un nokrīt nost kaļķi, ja kaut kad ir nosēdušies. Tieši tas pats, starp citu, ir dušas klausulēm. Kādreiz man šķita, kāpēc tik jocīgi ir tādi no silikona, tur tas sprauslas uztaisīts, bet tās tieši tāpat ir ar gudru ziņu, jo ja kaut kad ir ar kaļķiem aizsērējis, tad šie ir kustīgi, lokani un pabraukājot stingri ar pirkstu pāri, tos kaļķus var nolaust un viņi tālāk izskalojās ārā. Pateikšu gan arī tās lietas, kuras kādam var šķist diskutējams. Kas attiecas uz aeratoru, atcerieties, ka arī, piemēram, pieliet teikanu būs mazliet ilgāk. Ja pavisam bieži jāpielej arī spainis, tad, protams, gaidīšana vēl ilgāk. Kādu tas var arī nervozēt. Savukārt ar ekonomisko dušas klausulu varētu būt, ka ilgāk jāpaskalo garie mati. Mani gan, kā saprotiet, tas īpaši neuztrauc. Ja kādu interesē šie produkti, aprakstā pie video pielikšu saites uz ražotāju lapu. Uz veikaliem nelikšu, jo šis nav reklāmas video veikaliem, un galu galā tuvāko veikalu gan jau atradīsiet paši. Es esmu Ints un jūs skatāties kanāla Rezumē LV. Bet šoreiz man tas viss. Atā!